Pirmdien, 29. maijā, 2014. visā Latvijā ugunsdzēsības un glābšanas dienests uz 3 minūtēm iedarbinās trauksmes sirēnas, lai pārbaudītu civilās trauksmes un apziņošanas sistēmas darbību. Šajā dienā iedzīvotājiem nav pamata uztraukumam, jo tā ir standarta plānota pārbaude. Tā tiek veikta, lai konstatētu bojājumus vai traucējumus trauksmes sirēnu darbībā un to skaņas signāla dzirdamību. Sirēnas ir paredzētas iedzīvotāju ātrai brīdināšanai gadījumos, kad ir kāda ārkārtēja situācija, notikušas dabas vai tehnogēnas katastrofas vai arī pastāv to draudi. Gadījumos, kad iedzīvotāji iepriekš nav brīdināti par sirēnu pārbaudi, tad izdzirdot trauksmes sirēnu signālu ir jāieslēdz radio vai televizors, kur tiks pārraidīta informācija par iespējamo apdraudējumu un rekomendācijas par aizsardzības pasākumiem un turpmāko rīcību. Saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem trauksmes sirēnu pārbaudē jāveic divas reizes gadā. Latvijā tās ir izvietotas tā, lai raidītais skaņas signāls būtu dzirdams apmēram 1,5 kilometru rādījusā. Pārbaudes laikā visā Latvijā tiks ieslēgtas 164 trauksmes sirēnas.